Mums tā jāsaliek, mums tieši nav nukritus. Labi rīcības, ejam? Tā ir viena to. Labējam tālāk. Rozes. Kāpēc ir zars jānolūc? Nē, tas nav nolūc. Redzi, miec ir. Miec. Tas nav nolocīts. Redzi, te ir arī forši varētas. Neko būs to, ko ir grēt? Magilki. Dillītis. Tas nav dillītis, bet tas ir šeit dekoratīvais kāposts. Nē, tur bija dillītis. Majorančiki visādi. Vietiņa. Kur? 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 Saldējums tāds. Šitās tās tās engeļtāvuras. Engeļtāvuras, jā. Jūs bija atceries, mums bija tāda līdā. Jā. Ā, te ir tas restorāns. Cik skaisti. Tas lampiņas gar sienu baigas tu iefilmēšu. Es tā saku, tās ir tādi mašīnīgas. Nu, kaut kādas, jā. Ne pa daudz, ne pa maz. Nu jāsaka, tā mīkta sanāks vien par savus vai par mīkta. Mēs varam noterēt ļodiņu, 85 gramus. Paņem visu to kadri, jā, lai nav tā, ka mums sveikoči. Un 85, jā. Es spēju vēl vienu svaru. Jā, svaru ir tik, cik ir, tur jāizmanto. Jā. Tā, margarīta astoņa, četru sieru, četru porciju. Ir liekam priekšā.
Tad viņi maina to naudiņu. Es neču, tā ir viņa nē. Cilvēki šeit izvēlējas apgunsties mūžā, aprecēties. Aplausi! Un tagad es runāšu tikai itāliski. Es gribu, adesu varu invitāri, viņš ir amē. Vilmar Zvaigzne, Vilmaru Stella un Evija Lapiņa. Es nāču pie jums. Allora, Evija, con tutta la volontà di Dio, del Signore, del cielo, delle stelle, del sole, del mare, della luna e della notte, vuoi prendere come sposo tuo marito Vilmaro? Sì. Sì. Saprate quanto deste ottenze? Sì, sì. Andate là. Allora, signor Vilmars, con tutta la forza della volontà che ho in corpo, la potenza, l'energia di Augustus Muija, della Lettonia, della natura, vuoi prendere come sposa la cui presente Evija Lapiņa? Sì! Allora io vi dichiaro ufficialmente marito e moglie. Applausi! Qui ci sono gli anelli che simboleggiano il vostro amore. Hola, mi sciopate che ci ho l'atveschi. Scegli il grezzene curi simbolise iusumile stivo. Bugigomile stivo. Allora, prego, Vilmar, prendi la mano di Evija e mettile l'anello. Come sa, come, no? Druce via. Palica lì, alla sta spirx, poti va a me vedere. Evija, prego. Io prendo te Vilmaro come mio sposo. Io prendo te Vilmaro come mio sposo. Sì. Io prendo te Evija come mia sposa. Sì. Sì. Bacio, Rukz! Uno, due, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto. No, non l'abbiamo vara turpinat maias. Pavies. E si un sari ufficiali. Dichiaro marito e moglie. Uns va ius varat absvekt jauno pari. Vilmaro un Evija, e kliva par. Liga nu virs un sievo šeit Augustus Muija Italiju dienā. Festa italiana di Augustus Muija! Prima di iniziare, no, per... Buongiorno! Jojo! Mājās tik daudz fēni ieslēgt, meitenes pucējās, elektrība pilnīgs ir laukā. Labgad, draudzani! Augustus Itālijā piestāv nu, pirmām kārtām, pirmā vietā. Kas ir Itālija? Tā ir saule. Tā bija visdārgākā izmaksa šodien pasākuma budžetā. Bet tad ir smaidīgi, skaisti, dzīvespriecīgi cilvēki. Un varbūt tāpēc tēma Itālija tā uzrunā, ka liekas, nu tajā brīdī mēs varam nomest to pelēko latviešu kažociņu un iejusties tādā Itālijas šarmā un bezrūpībā. Un varbūt kādu dienu iemācīties dzīvot tā un pavadīt ikdienu. Bet īstenībā, Aznāte un Jānis, mēs gribam pateikt jums lielu grazie. Paldies tiešām, jo šī vieta ir nu, brīnišķīgā. Es pirmoreiz, kad es atbraucu, tāda sajūta kā maza Toskāna. Tur tagad ir brīnišķīgais bars, tur restorāniņš, var izbaudīt savu. Un katrureiz, kad es braucu uz šeini, laika apstākļi ir pat siltāki nekā Itālijā. Un tas siltums nāk ne tikai no dabas apstākļiem, nāk no jums. Tā kā paldies jums par to. Tev var sajust, jā, pamīļa, kad tu teici, bija graustamāja, nebija jumta. Un tagad dzīvo
brīnišķīgā familija, jūsu familija ieča, un to mīlestību jūs dodat arī citiem. Paldies par to. Un šo mīlestību mēs izbaudīsim visu dienu, mīļie draugi. Droši vien jums bija jau iespēja pagaršot, nezinu, limoncello, arancello, pagaršot lasaņa, tur brīnišķīgā pizzas, tur vai pizzas pie Kono pizzas, pie Giardini di Napoli, pie mans draugs no Sardīnijas. Izbaudam dienu. Šodien mēs esam Itālijā. Starp citu, kurš teica, ka latvieši nemāk, latvijas iedzīvotāji nemāk atpūsties? Kā māk un labi māk. Tāpēc šodien jums sagaida īsto Itāļu pasākumu. Ar ko jums saistas Itālija? Modes gata. Viņa staigāsies un tiks līdz arkam. Grazioni, felicità, Katia, Katia, muove scarpe. Caso spolito salons, la luna, la Ligavas, Emiro X. Sky Stakajam, Ligia, Kugoglio X. Unikās piedāvājums no Simula Katia Katia. Piente, piedāvājam, perku piedāvājam. Katas roti, terpu pielaikoši, lupako terpa moti. Iesaka kata i griez, varēsit izvedot savu monokalu kleiču. Kura izskatīti sapricuši, tāpēc savu la luna nukliet. Piedāvājam Simula luna tulle, ir arnevulei. Katia, Katia, modes kate! Vuoi sentirti come una principessa? Gridi Iejustis, princesa Sluoma? Sfilata di moda di Katia Katia. Cadano io se ho lezze e coppo pure io scrivendo che ci uso caso di ena, è caso pleja. Ai sei e truce che Katia. Vieni a visto isto mas. Thank you.
Es domāju, ka jā. Kādam būs tie lielie prieki viņus mīcīt? Dažādas sastāvdaļas, kas ir tieši šajā tērpā. Bet tādas izbaudās atbūstes Itālijas svētkos ar pārķi. Tad nav par depozītu lādījās, tad lējiem klāt. Ejam uz priekšu. Ejam uz priekšu. Te fotografējās. Nē, es varu tagad
izmantot. Es aiziešu to, tas izmantošu. Nē. Pastīšos, jā. Un kā Cēzars princis. Izskaties no tās puses mazāk. No tās puses mazāk. Tāda lielāka. Just
lipīgs paliek. Var sākt jau ar roku. Ja tev vajag tauriņu iemācīt. Es aiziešu. Pārvelkam pāri viegli. Un tagad uz leju un stingri. Un vēl vienreiz stingri. Džip, noskaidrosim apgūstes muižas Adriano Celentano. Jeb, Ari, Adriana Celentana. Klusēt. Līdz ar to, šis šeit ir vinogas. Es gribu tagad aicināt šeit pie manis vienā rindā tos cilvēkus, kuri grib piedalīties šo konkursu. Gribu atgādināt. Paradīšu tas kustības ir vienkārši šāda. Es diemžēl nevaru to darīt, jūs zināt, tāpēc, ka no man reabilitāts. Bet es gribu pateikt labākajam Adriano Celentano būs balva. Balva ir ļoti pipa ceļojums. Piparota, dārga balva. Un mums ir vēl trīs balvas. Tagad droši, visi, kāds grib, pēc tam ieliek kubla. Un mīcīt vinogas, droši, šeit rindā. Mīcīt. Kurš grib? Tātad, ir vin... A jūs gribat mīcīt vinogas? Atstāj viņu šeit, visi. Kas tu daudz naudas tev ir? Ļoti labi, man arī nav. Tātad, 5 sekundes un tad esam gatavi. Wow, ne, davai 10 sekundes. Ja, ja izveidojam tādu apkārt, nācvērtuva. Ja, tu, kopā jūs to darīsiet. Arba, cik skaisti. One love, one as vinogas. 5 sekundes. Tu negribi tādā terpa, tik tu esi pārliecināta. Vēlies par to parunāties, teik tu aina poiša. 5 sekundes, skaitam kopā. 5, 6, 3, 2, 1, stop! Tātad, vispirms uzīt vinogas. Ok, ragazzi. Es paradīšu tās kustības, kas ir arī Adriano Celentano filmas. Ne, tad, neesam introverti. Rīvas rokas, lūdzu, jā, nevis šādi. Ok, jā, kur jūs gribat? Tikai ne šeit. Vienkārši šādi. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Jūs varat arī tur publika to darīt, no? Arī kamer jūs sēžat, lūdzu, čik. Gurni, jā, iesēdies. Parāt. Jā, smoki, jā. Tā, ka tev baigi uz tualeti, jā? Tad, nu labi, jā. Manuprāt, mēs esam gatavi, jā? Ok, Adriano Daļo, Ludo, tātio. Jā, nāc. Jā? Ne, jā, ok. Jā?
Aholitans! Paroli to lūdzu! Jā, iekšā! Atceraties par kustu, palīdz jaunītājs! Jā, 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 jā! Jā, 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 droši! Jā, jā, jā! Rokas augšā! Visi rokas augšā! Visi goma apakā! Lai jums vēl ir piparotas darbības, piparotākie vakari, tas ir jums brīnišķīgais vektoriem. No Peugeot! Paldies! Uztaisīsim labāko veidu, kā mums visiem nofilmēt. Smuki brīvi, jā, ar visu aperoļu šprici, jā. Mēs varam vēl plašāk, jā, jā, jā. Lai tas kustības sanāks vēl, jā, foršāk, lielāk. Insomma. I movimenti di Adriano Celentano, ja? Bella velmi pez intellettuale attistiva. Jussu Usmanivo, alla vostra attenzione. Bet tu vari? No, tas ir tik labs. Tu vari viņu pacelt augšā tā? Parādi, jā. O, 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 ar tāpkie mani, stāt augšā. Kā tevi sāp? Arta, tevi ir kavalieris, tevi ir brugāt. Aplaudējam skaisti, skaļi, ovācijas, ar balsim skaļi, Lauras Anspokas. Vēl, vēl! Laura Anspoka! Ja, con tutte le modelle intorno, che meraviglia!
Tagad mēs visi zinām, kā izskatās paradīze. Adesso sappiamo tutti cos'è il paradiso. No, mēs varam vēl aplaudēt, Lona. Milano, vai apgūstes mūža? Mūstājie, palaik mūstājie, čeit. Lai tev redzētu piežāk un piežāk, šeit Latvijā, ļoti talantīgi, ļoti skaisti. Varam vēlreiz Lauru aplaudēt, lūdzu. Un visam šim talantīgam meitenēm, kā jūs strādājat, tik skaisti šeit. Malācītis, paldies jums. Un prie brālēna, Marga, neaplausē. Paldies jums visiem! Un tajā turpinām priecāties! Čau, Laura! Stikšanos!